Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, nokrišņu gan nav, bet dienas laikā gan. Galvenokārt valsts austrumos, tāpat arī valsts centrālajā daļā ir gaidāmas lietus, valsts austrumos līs arī ilgstoši. Bet šobrīd gaisa temperatūras vārstās no plus 8 līdz plus 11 grādiem. Visā valstī mērens līdz brīžiem brāzmaiņas dienvidienu rietumu vējš un piekrastē vēja brāzma šobrīd līdz 14 metriem sekundē. Arī dienā saglabāsies brāzmaiņas dienvidienu rietumu vējš stiprākās vēja brāzmas piekrastē. Bet, kā jau minēju, tad dienas laikā galvenokārt valsts austrumos, tāpat arī valsts centrālajā daļā vēlā vakarā arī Kurzemē ir gaidāms lietus. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no plus 11 līdz plus 14 grādiem. Tur diena būs saulaināka, nokrišņi ir gaidāmi vien vēlā vakarā. Bet valsts austrumos nokrišņu zona ir gaidāma dienas otrajā pusē un ilgstoši arī vakarā un naktī uz ceturtdienu. Un tur gaisa temperatūra dienā būs robežās no plus 14 līdz plus 17 grādiem. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra plus 11 grādi. Rīgā nokrišņi nav gaidāmi, bet mākoņu būs visai daudz. Un dienā gaisa temperatūra vien nedaudz paaugstināsies un sasniegs plus 14 plus 6.